Senos laikos viena no ciema valdīja tirānisks karalis, kurš pielūdza cilvēkus par sevi, un viņam bija liels vecums - burvis teica karalim - ka esmu pieaudzis, tāpēc sūtiet man zēnu, kurš iemācīs viņam maģiju. Tāpēc viņš atsūtīja viņam zēnu, bet visvarenais dievs gribēja, lai šis zēns būtu labs. Pa ceļam pie burvija bija mūks, kurš pielūdza visvareno dievu. Tāpēc zēns sēdēja kopā ar viņu un dzirdēja viņa vārdus, un viņam tas patika. Kamēr zēns kādu dienu bija ceļā, viņš uzgāja lielo zvēru kas bija ieslodzījis cilvēku. Viņš teica: Šodien es zinu, vai burvis ir labāks vai mūks. Tad viņš paņēma akmeni un sacīja: Ak, Dievs, ja mūka pavēle tev ir mīļāka nekā burvja pavēle, tad nogalini šo zvēru līdz ļaudis aizies. Mūks atnāca, un viņam pateica mūks, viņam sacīja ak. Dēls, tu šodien esi labāks par mani, un tu tiksi nomocīts. Ja esat nomocīts, nerādiet viņu tāpēc kāds akls cēniņš. Pavadonis par to dzirdēja un atnese viņam daudz dāvanas, viņš teica, ko te savākt, ja tu mani dziedini. Zēns teica: Es nevienu nedziedinu, bet visvarinājies Dievs dziedina. Ja tu ticēji Dievam, es lūdzu Dievu, un Viņš tevi iedziedināja. Tāpēc aklieticēji Dievam, un Dievs viņus dziedināja. Tēniņš viņam sacīja: kas tev atdeva, redzi cilvēks, sacīja: Mans kungs, karalis sacīja: tev ir kungs bez manis! Mīrietis sacīja, mans kungs, un tavs kungs ir dievs, tāpēc viņš paņēma viņu un spīdzināja, līdz tas zēns parādīja viņu atveda karlis, viņam sacīja, mans dēls, tava burvība ir sasniegusi to, ko tu izraistē, aklo un spīdzalīgo, un tu dari un dari zēns, teica es neārstei, bet visvairinājs Dievs dziedina, tāpēc viņš paņēma viņu un spīdzināja līdz, viņš norādīja uz mūku līdz, viņš izjuka, atdeva cēņam pavadoni un viņam teica, ej atpakaļ pie savas reliģijas, bet viņš atteicās, tāpēc viņš ielika zādi sev galvas krustojumā. Līdz nokrita abas daļas, zēns atveda un viņam teica: ejiet atpakaļ no savas religijas, bet viņš atteicās. Karalists teica: uzvediet viņu uz kalna virsotnes, un ja viņš atkāpsies no savas religijas, pretējā gadījumā nolieciet to, tāpēc viņš sauca zēnu sacīdams, Akdievs sargā viņus ar visu, ko gribi, tāpēc kalns satricināja ar viņiem, un viņi nokrita, kuģis apgāzās, un viņi noslīka. Viņš piegāja pie cēņina un sacīja, tu mani nenogalināsi, kamēr neizdarīsi to, ko es tev pavēlu. Karalis teica, kas tas ir, Zēns sacīja, savācie cilvēkus vienu vietu un sitiet mani krustā un stumbrā, tad pieņemiet pūtu no manas trebēšanas un metiet to man virsū un sakiet dieva vārdā, Zēna kungs, ja tu to darīsi, tu mani nogalinās karalis viņu. Iemata un sacīja Dieva vārdā zēns. Viņš nomira, cilvēki teica, mēs ticam zēna kungam, karalim tikai teikts, lai Dievs tevi pasargā tauta ir noticējusi, tāpēc viņš pasūtīja rievu pie ceļu vārtiem, un tā tikai pieņemta un sā. Dedzināja. Uguni un teica, ka viņš neatgriezās no savas religijas. To viņi to darīja, līdz ieradās sievietes. No ticīgajiem ar zēnu viņai neizdevās tajā iekrist. Viņas zēns viņai sacīja: Māt, es piecītīgi, jo tu esi pa labi - šie ir zevu īpašnieki. Kuru zini, ka Dievs mūs pasargā - Sora Alboroj.